Jau šī mēneša vidū izskanēja ziņas, ka Latvijā turpina pieaugt saslimstība ar COVID-19. Tiesa pēdējo nedēļu laikā daudzi savu paziņu vai darba kolēģi lokā ir ievērojuši saslimšanu ar kādām vīrusu infekcijām, kuru dēļ nākas izlaist darbu. Tuvākajās minūtēs skaidrosim, vai šīs saslimšanas bieži norāda uz to pašu iemeslu, proti COVID-19, par koronavīrusu izplatību un arī profilaksi saruna ar epidemiologu Juriju Perevoščikovu. Jā, labrīt! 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 Daudzi slimo darba vietā sakiet, kas te ir par vīrusiem vai citi vai COVID-19 jau zināmais? Visticamāk ir runa par COVID vīrusu, kurš tagad ir kopš vasaras sākumā sāk pakapiniski pieaugt un pēdējie uzraudzības dati liecina par to, ka faktiski katrs piektais paraugs, kurš ir izmeklēts uz koronavīrusu, jaunu koronavīrusu, ir pozitīvs. Un tas ir pietikami liels īpatsvars. Apmēram, tas liecina, ka situācija apmēram ir līdzīga, kā bija janvāra sākumā pēc vīrusa izplatības. Tātad varam secināt, ka visticamāk ir, ja cilvēks ir saslimis, visticamāk varētu vērs pārbaudīties uz COVID vīrusu, uz COVID-u, ja? Veicot, principā var veikt arī pašu testu, lai šo lietu konstatētu. Mums ir vēl ir indikātori, kas liecina par to, ka COVID saslimstība pieaug, un mēs sekojam situāciju slimnīcas, un pēdējie dati liecina par to, ka 83 pacienti tieši COVID dēļ bija stacionēti aizpagājušā nedēļā. Nu, šīs pagājušās nedēļas dati būs saņemti tikai šodien, un tas ir pietikami liels pieaugums, tāpēc, ka vēl nedēļu iepriekš te bija 70 gadījumi, kad pacienti ārstēja slimnīcas sakarā ar šo infekciju. Un, diemžēl, arī indikātors, kuru mēs vienmēr monitorējam, kas liecina par slimības smagumu, ir, cik daudz cilvēki bija miruši, inficēti ar COVID-u, un, diemžēl, pēdējo divu nedēļu laikā mums ir paziņots par 9 nāves gadījumiem. Pārsvarā slimnīcas ārstējas pacienti vecumā pēc 65-70 gadiem, un kopējis nostogojums uz slimnīcām nu, nevar, protams, salīdzināties ar to, kas bija pandēmijas sākumā, un arī pat ziemas mēnešos, kad bija iepriekšējis COVID pacelums, bija novērots daudz vairāk pacienti, kas arstēja slimnīcas. Es gribēju precizēt, kas tas īsti ir par variantu? Tas, iespējams, daudz neko nenozīmēs cilvēkiem tādā vienkāršā valodā, bet visi atceras šos terminus, teiksim, omikrons kā pēdējais. Vai ir zināms, vai šie ir kaut kādi omikrona paveidi, un vai simptomātika ir vienojoša? Kas ir tas, kas visvairāk izpaužas pie saslimšanas ar šo SARS-CoV-2 konkrēto? Nu, tur tā lieta, ka vīrus turpina nemitīgi evolucionēt, un omikrons parādījies 21. Gada nobeigumā, un kopš tā laika izplatījies visa pasaule, un apmēram 10 varianti, kas bija aktuāli, kas bija izteikti, izplatīti sabiedrībā, izraisīja apmēram 10 saslimstības pacelumus. Un šajā vasarā mēs novērojam arī ar jauno paveidu izplatīšanu saistītu saslimstības pieaugumu. Tu sauc par KP3 variantu, un cik mēs sekojam situāciju arī ārzemēs, tam seku jaunis KP11, kas arī izraisa pašreiz diezgan intensīvu saslimstības pieaugumu ASV. Un tie vīrusi visticamāk arī turpinās mums, ka noteikti ilgu laiku būs jāsadzīvo šo vīrusu, un pacelumi novēroti apmēram 2 reizes, varbūt arī pat 3 reizes gada, te tikai ziemas mēnešus, bet arī vasarā. Un šis vasaras pacelums man liekas, ka nu, vismaz par to liecina Latvijas dati un dati no ārzemēm, ir vislielākais saslimstības pacelums tieši vasaras mēnešus, kas bija novērots līdz šim. Jaunie paveidi ir spējīgi zināmā mērā apiet iepriekš iegūto imunitāti, cilvēkiem imunitāte veidojas pēc pārslimošanas vai pēc vakcinācijas, bet tā nav neilst muža garumā un apmēram 6 mēnešu laika samazinās un cilvēks varētu inficēties atkārtoti.
Un kādas ir tās ieteiktās rīcības saslimstot vai arī izolēties, uzskaitīt kontaktpersonas, kā bija līdz šim iepriekš? Jo nekādi tādi formāli regulējoši parametri vairs nav, protams, es saprotu, dēļ tās bīstamības mazākuma. Vai, nu, vai ir jābūt vienkārši tad pašiem atbildīgiem cilvēkiem un jārīkojas pēc līdzīga algoritma, kā mēs atceramies no pandēmijas laikiem? Ja tieši tā, Omikrona variants par šo laiku nav palicis ļaunāks, viņš arī neizraisa smaga, ka slimības salīdzinot ar to, ka bija pirms tām, bet rīcība ir standārta un nepieciešama siekat ļoti vienkāršiem noteikumiem. Pirmam kārtam, ja cilvēks ir saslimis, viņam vajadzētu palikt mājas, bērniem vajadzētu arī palikt mājas, neapmeklēt bērnu iestādes, nevajadzētu kontaktēties ar citiem cilvēkiem, ja iespējams var veikt testu, bet palikt mājas vajadzētu tik ilgi, kamēr ir simptomi, plus vēl 3 dienas. Bet ja slimība turpinās ilgāk par 7 dienām, tad papildu dienas arī droši vien, ka nebūtu vajadzīgas. Ja par šo laiku ļoti nepieciešams iziet no mājām, apmeklēt ārstu vai laboratoriju vai vēl kāda iemesla dēļ, nu, rūpīsimies par citiem cilvēkiem, ņemsim līdzi medicīnisku masku vai vēl labāk respirātoru un vietosim sabiedriskajās vietas, ja tas ir absolūti nepieciešams iziet no mājām. Tātad, ja cilvēkam bija bijis kontakts ar COVID pacientu, piemēram, mājas, ir vērts palikt mājas arī 7 dienas, ja nav simptomu. Ja simptomi ir, tad rīkoties līdzīgi, kā cilvēks ir saslimis. Sabiedriskajās vietas principā ierobežot šo slimības izplatību grūti, bet cilvēkiem, kuriem ir augsts komplikāciju attīstības risks, personas vecumā 60-65 gadi un vairāk, personas ar hroniskam saslimšanam vajadzētu padomāt, vai ir vērts apmeklēt tādas vietas, kur ir ļoti daudz cilvēku, kur ir slikta ventilācija, kur ir ļoti liela iespēja iegūt šo vīrusu, ņemot vērā par to, kā iepriekšē imunitāte arī samazinājusies, cilvēks varētu saslimst. Mazgājam rokas un principā arī neapmeklēsim draugus vai paziņas, kuram ir simptomi, kad laiku tam ar viņi neizslimos. Galvenais skaidrs palikt mājās, bet ir arī bažas par pērtiķu bāku infekciju, tās bīstamību. Sakiet, cik mums par to ir jāuztraucās? Mēs jau faktiski pārdzīvojam vienu saslimstības pacelumu, kurā pirms 2022. Gada skara vairākas valstis, arī Eiropas Savienības valstis, Latvija bija 6 gadi, mēs esam gatavi rīkoties, šī slimība neizplatās tik strauji, kā COVID infekcija, tur ir nepieciešams diezgan tūs kontakts vienam cilvēkam ar otru cilvēku, lai slimība izplatītos, un mums ir laba pieredze, mēs strādājam, ir algoritmi arī ar 6 gadiem, 6 gadiem bija izmeklēti un bija noteiktas kontaktpersonas, bija organizēti pretepidemijas pasakumi un neviens cits cilvēks sekundāri nebija saslimis. Tātad mēs esam faktiski ir gatavi, bet protams piesardzība ir vajadzīga, ir sevišķi, ja cilvēks ceļo uz ārzemēm, uz skartēm Afrikas valstīm, tādu cilvēku droši vien, ka nav daudz, bet varētu būt, bet arī ņemot vērā par to, ka joprojām pārsvarā slimība izplatās seksuālā transmisīvā ceļa no vienas personas uz otru personu, nu tad gan vajadzētu būt ļoti uzmanīgiem šajā kontekstā. Paldies tiešām par plašo izvērsto skaidrojumu. Tas bija Jurijs Perevoščikovs, epidemiologs no Slimību profilakses un kontrolas centra, tātad riska analīzes un profilakses departamenta vadītājs. Sarunājāmies gan par pērtiķu baku infekcijas risku, gan arī par COVID-19 saslimstības pieaugumu, kas tiešām vasarā, kā viņš sacīja, lielākais līdz šim vērotais pieaugums.